Vairākos vēlēšanu iecirkņos Rēzeknē pirmie balsotāji ieradušies jau pirms 8 rīta. Aktivitāte bijusi negaidīti liela. Pusdienlaikā iecirkņos veidojās pat rindas. Mana pieredze rāda, ka tikpat augsta, cik pašvaldību vēlēšanās. Šodien jau no 8:00 plūsma pastāvīga. Ļoti maz jauniešus, cilvēki tādā vecumā, pensionāri, no 45 un vairāk. Daļa no uzrunātajiem vēlētājiem atzīst, ka šoreiz izvēle bijusi viegla. Lēmums bija pieņemts jau laicīgi, izvērtējot priekšvēlēšanu laikā dotos partiju solījumus un arī darbus. Citiem izvēle nenāca tik viegli. Sen bija izdomāts, par ko balsošu. Un kā jūs te izdomājat? Pēc debatēm, kas notika pa televīziju, tur es pārliecinājos vairāk vēl, kuriem var uzticēt. Neticu Dievs vai tuvākā laikā, kas īpaši mainīsies. Gribētos kaut kādu uzplaukumu no Latvijai, bet pagaidām nekas nemainās. Visvairāk cilvēki vēlētos, lai Latvijas pārstāvji Eiropā cīnītos par labklājības, drošības un dabas aizsardzības jautājumiem. Bija arī tādi Latvijas pilsoņi, kuru interviju sniedza krieviski. Lai dzīve uzlabotos, lai dzīvot kļūtu labāk un cilvēkiem būtu darbs. Man ir 60 gadi, 5 gadi līdz pensijai, bet esmu bezdarbniece. 2 gadus esmu biržā. Daba ir ļoti piesārņota. Ja dabu varētu daudz mums savest kārtībā. Līdz pēcpusdienai Rēzeknes iecirkņos viss noritējis mierīgi. Centrālās vēlēšanas komisijas dati rāda, ka jau iepriekšējā balsošanā Rēzeknē savu pilsoņu pienākumu izpildījuši 7% balsstiesīgo. Marta Puzāka, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.